Randiņš ar Bībeli. Studijā Māris Veliks. Nu, tas ir noticis. Mēs raidījumā esam pietuvojušies visslavenākajai Jēzus runai Mateja evaņģēlijā, ko pazīstam kā Kalnas prediķi. Kalnas prediķim jeb svētrunai, kuru mēs lasām Mateja evaņģēlija 5., 6. un 7. Nodaļā, veltīsim vairākus raidījumus, tādēļ aicinu nepalaist garām arī turpmākās epizodes, kurās mēs ļoti padziļināti studēsim šīs svarīgās nodaļas. Un beigu beigās, klausītāji, tu būsi Kalnas prediķa eksperts. Ar tevi kopā es, Māris Veliks, tavs savedējs randiņā ar Bībeli. Bet starp citu, mazliet par to, ka Kalnas prediķis ir visslavenākā Jēzus runa. Ja vēlies, lai to pierādu, apgalvošu, ka tu, klausītāji, zini no galvas Kalnas prediķa fragmentu vairāku pantu, ja nemaldos, 5 pantu garumā pēc kārtas. Vai tu nojauti, kas tas ir? Tēvs mūsu, Kunga lūkšana, mūsu Tēvs debesīs, Tēvs mūsu. Jā, šeit Kalnas prediķī ne tikai Tēvs mūsu, bet arī par pasaules gaismu un zemes sāli, par baļķi un skabargu acī, šeit arī slavenais zelta likums un, protams, kā nu bez Kalnas svētībām. Svētīgi garā nabagie, svētīgi žālsirdīgie, svētīgi lēnprātīgie un tā tālāk. Bet tā kā Jēzus savu runu kalnā sāk ar Kalnas svētībām, tad nu tās arī studēsim šodienas raidījumā. Tad nu tavai uzmanībai, dargo klausītāji, epizode numur 11 – Kalna svētības. Bet pirms mēs aplūkojam šodienas svēto rakstu tekstu, aicinu tevi uz lūkšanu. Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Dargais Svētais Gars, kad mēs tuvojamies Tavam vārdam, kurš ir dzīvs un iedarbīgs, kas ir Tevis iedvesmots vārds, mums ir vajadzīga Tava klātbūtne, lai mūsu bieži vien nocietinātās sirdis būtu atvērtas tam, ko tu caur šo vārdu vēlies pateikt. Es lūdzu, Svētais Gars, lai šajā brīdī tu pārpilnībā šeit esi studijā, lai tu lieto mani, un lai tu esi īpaši klātesošs pie katra klausītāja šobrīd, un lai viņi sajūt, kā tu viņus tagad apskauj savā mīlestībā, un kā tu dari viņu sirdis gatavas atsaukties Jēzus Kristus evaņģēlijiem. To mēs lūdzam caur Jēzu Kristu mūsu kungu. Āmen. Svētais Matei, lūdz par mums. Vēlies labāk iepazīt svētos rakstus, bet nezini, ar ko sākt? Raidījums Randiņš ar Bībeli ir tava Bībeles studiju iespēja, dinamiska, mūsdienīga un baznīcai uzticīga. Studē Bībeles grāmatas kopā ar savedēju Māri Veliku. Savās Bībelēs, dargie klausītāji, tie, kam ir iespēja sekot līdzi tekstam, atrodiet Mateja evaņģēlija 5. Nodaļu un tūlīt lasīsim no 1. Līdz 12. Pantam. Kad viņš ļaužu pulku redzēja, viņš uzkāpa kalnā un nosēdās, un viņa mācekļi sapulcējās pie viņa. Un viņš iesāka runāt un mācīja tos sacīdams. Svētīgi tie, kas sevī garā nabagi, jo tiem pieder debesu valstība. Svētīgi tie, kam bēdas, jo tie tiks iepriecināti. Svētīgi lēnprātīgie, jo tie iemantos zemi. Svētīgi izsalkušie un izslāpušie pēc taisnības, jo tie tiks paēdināti. Svētīgi sirds žēlīgie, jo tie dabūs žēlastību. Svētīgi sirds šīstie, jo tie Dievu redzēs. Svētīgi mierinesē, jo tie tiks saukti par Dieva bērniem. Svētīgi taisnības dēļ vajātie, jo tiem pieder debesu valstība. Svētīgi jūs esat, ja jūs lamā un vajā, un melodam par jums runā visu ļaunu manis dēļ. Priecājieties un līksmojiet, jo jūsu augi ir liela debesīs, jo tā tie vajājuši praviešus, kas bija pirms jums. Rakstu vietas konteksts. Jā, patiešām konteksts būs ļoti svarīgs, un pirms mēs pievēršamies Kalna svētībām, kuras nu pat dzirdējām, pirms tam vēlos ieskicēt dažas svarīgas lietas, kas mums būtu jāzina par Kalnas prediķi, un tas mums ļoti noderēs turpmākajās studijās.
Vispirms atcerēsimies, ka evaņģēlists Matejs parāda Jēzu kā jauno Mozu. Paturam to prātā, jo tam šodienas raidījumā būs liela nozīme. Atcerēsimies, kur tad ir tā līdzība starp Mozu un Jēzu. Gluži kā Mozus, arī Jēzus izceļo no Ēģiptes. Viņš šķērso kristības ūdeņus, protams, te ir līdzība ar sarkanās jūras šķērsošanu. Jēzus uzturas tuksnesī 40 dienas, gluži kā Mozus. Sinaja kalnā uzturējās 40 dienas, un tas mums atgādina arī par 40 gadiem tuksnesī. Un gluži kā Mozus, arī Jēzus ir tas, kurš atbrīvos Izrēli. Bet nevis no Ēģiptes verdzības, bet no grēka verdzības. Jēzus ir tas, kurš gluži kā Mozus dibinās derību, bet šī būs jauna derība starp Dievu un viņa tautu. Un tagad uzmanību, šī doma par Jēzu kā jauno Mozu ir svarīgs konteksts kalnas prediķim. Gluži kā Mozus kāpj Sinaja kalnā, lai saņemtu likumu. Arī Jēzus šeit šodienas fragmentā kāpj kalnā, bet nevis lai saņemtu likumu, bet lai to dāvātu. Tādēļ kalnas prediķī, kad mēs to turpmāk lasīsim, viņš vairāk kārt teiks šos vārdus, jūs esat dzirdējuši, bet es jums saku. Tad nu Mateja evaņģēlija 5. Nodaļa no 1. Līdz 2. Pantam Jēzus kāpj kalnā. Lasīsim tad šo rakstu vietu. Kad viņš ļaužu pulku redzēja, viņš uzkāpa kalnā un nosēdās, un viņa mācekļi sapulcējās pie viņa. Un viņš iesāka runāt un mācīja tos sacīdams. Jā, Jēzus kāpj kalnā, un ja mēs atgriežamies pie šīs paralēles ar Mozu, tad šis ir jaunais Sinaja kalns. Bet jautājums, protams, rodas, kas tas ir par likumu, kuru Jēzus šajā kalnā pasludinās? Lai to saprastu, dargo klausītāji, ir vērts vēlreiz ielūkoties iepriekšējā Mateja evaņģēlija nodaļā, proti 4. Nodaļā, kur Jēzus pasludina ko? Dieva valstības atnākšanu. Un tā ir atslēga. Lasīsim Mateja 4. Nodaļas 17. Pantu. No šī laika Jēzus sludināja, atgriezieties no grēkiem, debesu valstība ir klāt. Tad nu mācība, ko Jēzus sniegs šajā kalnā, ir, ja tā varētu teikt, debesu valstības konstitūcija. Likums, kā šajā valstībā dzīvot, jeb citādāk to izsakota varētu runāt par jauno ētiku šīs valstības pilsoņiem. Tad nu šajā kalnā, tā saucamajā kalnas prediķī, kuru šodien mēs sākam studēt, Jēzus skaidro, kā tas ir sekot viņam un dzīvot šajā debesu valstībā. Un tam mēs veltīsim vairākus turpmākos raidījumus. Bet tagad ķersimies klāt kalna svētībām. Mateja evaņģēlijas turpināsim ar 3. Pantu pēc īsa brītiņa. Skan Randiņš ar Bībeli. Svētīgi tie, kas sevī garā nabagi, jo tiem pieder debesu valstība. Jā, šī ir pirmā no 8 svētībām, bet pirms tam vēl viena svarīga lieta, kurai es vēlos, lai mēs pievēršam īpašu uzmanību, jo katra no šīm svētībām sākas ar grieķu vārdu makarios. Šodien dzirdētajā 1965. Gada revidētajā tulkojumā ir lietots šis vārds svētīgs, tātad makarios kā svētīgs, savukārt tā saucamajā jaunajā jeb 2012. Gada tulkojumā ir lietots vārds laimīgs. Tad seko vēlāk kāds raksturojums, piemēram, garā nabagie, noskumušie, lēnprātīgie, un tad katram raksturojumam seko arī apsolījums, piemēram, tiem pieder debesu valstība, tiem un to zemi, tas veido kā tādu formulu šajās svētībās, bet tātad pirms es skaidrošu katru no šiem raksturojumiem un apsolījumiem, ko tie īsti nozīmē, mazliet jāpakavējas pie šī vārda makarios, svētīgi jeb laimīgi.
vārda studijas. Grieķu vārds makarios, ebrejiski tam atbilst vārds ašrē. Kā jau dzirdējām latviski, tas tulkots kā svētīgi vai laimīgi. Es šeit gan dotu priekšroku vārdam laimīgs, kas arī lietots 2012. Gada tulkojumā, jo vārdam svētīgi ir tāda reliģiska pieskaņa mūsdienās, un tas īsti līdz galam neatbilst tam, kā šis vārds makarios tika lietots Jēzus laikā. Tādēļ šis vārds laimīgs, manuprāt, labāk izsaka lietas būtība, bet te ir svarīga piebilde par šo laimīgs, jo te ir jāsaprot, ka laimīgs šeit nav domāts emocionālā stāvokļa nozīmē. Tas nav emocionālā stāvokļa raksturojums, nu gluži kā laimīgs sinonīms priecīgs. Galu galā, kā tas, kam bēdas, vai kā tas, kurš ir noskumis, var būt laimīgs, kā mēs to dzirdēsim otrajā kalna svētībā. Laimīgi šie cilvēki ir tajā nozīmē, ka viņi atrodas īpaši labvēlīgā stāvoklī. Teju vai apskaužamā un iekārojamā stāvoklī viņi ir privileģēti. Tādēļ es atļaušos pat piedāvāt vēl modernāku tādu brīvu tulkojumu. Mēs varētu pat lietot vārdu apsveicu. Piemēram, apsveicu, jūs esat garā apsveicu, ja jūs esat garā nabagi, jo jums pieder debesu valstība, vai apsveicu, ja jūs esat miera nesēji. Tātad makarios, jeb laimīgi, šeit būtu jāsaprot šādi. Starp citu Bībelē Jēzus nav pirmais, kurš kādus cilvēkus vai kādas cilvēku kategorijas dēvē par laimīgiem jeb svētīgiem, jo šeit viņš ievēro zināmu tradīciju jūdaismā, un to mēs atrodam arī vecajā derībā, kur kādas cilvēku kategorijas tiek nosauktas par ašrē, jeb grieķiski mēs teiktu makarios, latviski teiktu laimīgi vai svētīti, svētīgi. Lūk, daži piemēri. Kurš tad atcerās, par ko ir pirmais psalms un kā pirmais psalms iesākas? Svētīts, kas ļaundaru padomā nestaigā, uz grēcinieku ceļa nestāja un paļātāju pulkā nesēš, kam par kunga bauslību prieks, kas dudina viņa bauslību dienu un nakti. 119. Psalmā mēs lasām svētīti tie, kuru takas bez vainas, kas kunga bauslībā staigā. Jēzus kalna svētības šajā Mateja evaņģēlija 5. Nodaļā mūs pārsteidz ar paradoksu, ar šķietamu pretrunu. Jo atšķirībā no vecās derības tradīcijas, Jēzus par svētīgiem sauc tos, kas šajā pasaulē ir, jā, neveiksminieki, lūzeri bez statusa, nulles, vajātie, vājie, respektīvi tie, pie kuriem tā laika sabiedrība nevērstos īsti pēc reliģiska padoma un gudrības, bet tieši viņus Jēzus nosauc par mantiniekiem lielām lietām. Tik tālu vārda studijas par šo laimīgi, jeb makarios. Pēc brīža jau turpinām ar pirmo no svētībām laimīgi garā nabagie, jo viņiem pieder debesu valstība. Randiņš ar Bībeli. Savedējs Māris Veliks. Tad no vēlreiz lasām Mateja evaņģēlija 5. Nodaļas 3. Pantu. Svētīgi tie, kas sevī garā nabagi, jo tiem pieder debesu valstība. Nolasīšu arī no jaunā tulkojuma laimīgi garā nabagie, jo viņiem pieder debesu valstība. Tad no pirmais raksturojums šeit ir laimīgi ir tie, kuri ir garā nabagie. Apzīmējums, ka šie ir garā nabagie, liecina, ka tas jāsaprot nevis ekonomiskā nozīmē, bet garā nabagie drīzāk ir tie, kuriem neatliek nekas cits kā paļauties uz Dievu. Tie ir tie, kuri saprot, bez Dieva es nevaru. Bez Dieva es esmu pilnīgā strupceļā.
pilnīgs vāks. Un es tā domāju arī, gatavojoties šim raidījumam, kā tas attiecas uz mums, kad mēs esam garā nabagi un kad mēs īpaši esam aicināti būt par šiem garā nabagajiem, un tās manas pārdomas aizveda pie mūsu pestīšanas jautājuma. Tātad man nāk prātā mūsu pestīšana no grēka un mūžīgās pazušanas. Atcerēsimies, ko māca baznīca un svētie raksti, ka mēs esam glābti tikai Dieva žēlastības dēļ, tātad tikai pateicoties Jēzus upurim pie krusta un caur viņa augšām celšanos. Un tas ir kaut kas tāds, kamā mēs varam vienoties un visi teikt āmen, neatkarīgi no tā, vai mēs piederam katoļu konfesijai vai protestantu baznīcām vai pareizticīgajiem. Bet, lai saņemtu šos Jēzus nopelnus, mums tie ir nevis jānopelna, mums ir nevis kaut kas jāpierāda Dievam. Bet tieši pretēji mums ir jānāk pie Dieva kā garā nabagajiem. Proti kā tiem, kuriem nav ko dot, kā tiem, kuri apzinās, ka visu ir sačakarējuši, ka bez Dieva nekā nebūs. Tā ir tā attieksme, kad mēs sakām, Dievs apžēlojies par mani. Dargo klausītāji, es domāju arī, ka brīdis, kad mēs nākam pie izlīkšanas sakramenta, kad mēs ejam uz grēksūdzi, kad tai gatavojamies, ka tam arī ir jābūt brīdim, kad mums ir jāieņem un vēlreiz jāapzinā šī garīgās nabadzības pozīcija, ka es esmu tukšs, ka es esmu bankrotējis un ar šo visu nabadzību es nāku Dieva priekšā, nāku uz šo vietu, kurā Dievs mani satiks, kurā viņš mani atkal apskaus kā savu bērnu un izlies pār mani piedošanu un savu mīlestību. Šiem garā nabagajiem ir arī apsolījums. Tātad atceramies, ka formula ir tāda, ka vispirms ir raksturojums un tad ir apsolījums. Apsolījums ir šāds. Viņi ir laimīgi, jo viņiem pieder debesu valstība. Ja nākamajās svētībās, izņemot pēdējo, apsolījums ir nākotnes formā, tad šeit runāts par tagadni. Viņiem pieder debesu valstība. Tātad tu kvalificējies būt zem šīs Dieva valdīšanas jau tagad, ja atzīsti savu bankrotu. Jau tagad, dargo klausītāji, tu vari baudīt šīs valstības, proti debesu valstības privilēģijas. Un kādas tās ir? Protams, tas neizriet tieši no šodien aplūkojamā teksta, bet no plašāka svēto rakstu un baznīcas mācības un tradīcijas konteksta. Man nāk prātā šīs debesu valstības privilēģijas, piemēram, tas, ka jau tagad tu esi Dieva bērns. Jau tagad tu vari būt piepildīts ar svēto garu. Jau tagad, kā šīs valstības resursu, tu vari baudīt to autoritāti, kuru Dievs tev piešķir. Protams, tas viss savu galējo piepildījumu iegūs mūžībā, kad mēs skatīsim Dievu vaigu vaigā. Esmu atpakaļ ēterā, Māris Veliks pie mikrofona raidījumā Randiņš ar Bībeli un turpinām studēt kalna svētības un ķeramies klāt nākamajai svētībai. Mateja evaņģēlija 5. Nodaļa, 4. Pants. Svētīgi tie, kam bēdas, jo tie tiks iepriecināti. Nolasīšu arī no jaunā tulkojuma, laimīgi apbēdinātie, jo viņus mierinās. Šeit raksturojums ir apbēdinātie. Kas tie ir? Komentāros es atrodu divus skaidrojumus. Pirmkārt, šeit varētu būt domātas skumjas šīs pasaules ciešanu un grūtību priekšā. Gluži kā himnā esi sveicināta karaliene, mēs dziedam par to, ka mēs sērojam raudot šajā asaru ielejā. Un patiešām, Dievs nekur nav apsolījis, ka šī zemes dzīve būs paradīze virs zemes. Visi cilvēki cieš,
viens vairāk, viens mazāk, bet visi cilvēki cieš. Reizēm ciešam ļoti smagas traģēdijas. Arī, atklāti sakot, šis jocīgais laiks pasaulē, kad plosās šī pandēmija, arī ir ciešanu laiks daudziem cilvēkiem, varbūt kādiem veselības ziņā, varbūt kādiem ekonomiskā ziņā, varbūt tas ietekmē kādas darba iespējas vai labklājības līmeni. Bet apbēdinātajiem par šīs pasaules ciešanām ir apsolījums, ka Dievs viņus mierinās. Šis apsolījums varētu būt, un jā, šeit izskanēs tāds gudrāks vārds, bet to paskaidrošu, apsolījums varētu būt eschatoloģisks, proti tas attiecas uz mūžīgo dzīvi, kura, kā Atklāsmes grāmatā teikts, ka Dievs noslaucīs ikvienu asaru. Tas varētu būt mums tāds kā atgādinājums vienmēr paturēt savā priekšā mūžības perspektīvu. Apustulis Pāvils, piemēram, par šīs pasaules grūtībām raksta tā, ka šī laika ciešanas ir nenozīmīgas tās nākamās godības priekšā, kas mums tiks atklāta romiešiem 8:18. Otrs skaidrojums par šo svētību, ko esmu atradis, proti par apbēdinātajiem, ka tie ir tie, kas sēro par grēku. Jā, par savu personisko grēku un arī dzen par grēku pasaulē kopumā. Atcerēsimies, ka Jēzus pasludina to, ka debesu valstība ir pienākusi. Bet vispirms jāseko nevis ballītei, bet pirmkārt drīzāk nožēlas asarām, jo ir šis aicinājums atgriezieties, mainiet savu domāšanu. Vēl šajā apsolījumā par mierinājumu atbalsojas arī viens no mesiāniskajiem pravietojumiem pravieša Jesajas grāmatā, precīzāk 61. Nodaļā, kur apsolīts mierinājums visiem sērotājiem, pelnu vietā dot tiem rotas un sēru vietā prieka eļļu. Guruša gara vietā slavas apmetni. Turpinām ar nākamo kalna svētību, un tas būs 5. Pants Mateja evaņģēlija 5. Nodaļā. Svētīgi lēnprātīgie, jo tie iemantos zemi. Jaunajā tulkojumā šis pants skan šādi – laimīgi, lēnprātīgie, jo viņi mantos zemi. Kas ir lēnprātīgie? Lēnprātīgie ir tie, kuriem piemīt iekšējs spēks savaldīties, atturēties no atriebības, no ļaunām dusmām, no vēlmes atmaksāt, un vispilgtāk, protams, ka mēs to redzam paša Jēzus piemērā, kurš ir lēnprātīgs un pazemīgu sirdi. Atcerēsimies, ka Jēzus pie krusta ir tas, kurš pagriež savu vaigu sitējiem, nevis dara kaut ko pretēju, nevis ataicina eņģeļu leģionus ar kalašņikoviem, lai tie karotu par viņu. Un tā ir lēnprātības nostāja. Nāk prātā arī ķēniņa Dāvida piemērs vecajā derībā, jo Dāvids, manuprāt, ļoti labi apzinājās principu, ka Dievs, nevis viņš pats, ir tiesnesis. Piemēram, kad Dāvidam rodas lieliska izdevība nogalināt ķēniņu Saulu, kurš viņu paranoiski vajā, Dāvids to atsakās darīt. Viņš zina, ka Dievs pats iestājas par viņa taisnību, ka Dāvidam pašam nav jābūt par savas lietas tiesnesi. Tātad lēnprātīgais nav agresīvs, nav skarps. Lēnprātīgais nav tirānisks pret tiem, kuriem gribētos kā atmaksāt. Apsolījums lēnprātīgajiem ir viņi iemantos zemi. Viņi iemantos zemi, par kādu zemi šeit ir runa. Pirmkārt jāsāk ar to, ka šeit šajā Jēzus tekstā atbalsojas 37. Psalma 9. Pants, kas gaida kungu, tas mantos zemi. Vārds iemantot bieži tiek lietots attiecībā uz apsolīto zemi, bet nevienmēr šī apsolītā zeme svēto rakstu kontekstā ir jāuzloko tādā tiešā ģeogrāfiskā nozīmē, jo
ieiešana apsolītajā zemē kļūst arī par norādi ieiešanai jaunajās debesīs un jaunajā zemē, kas būs mesiāniskās valstības piepildījums. Sometimes on this journey, I get lost in my mistakes. It looks to me like weakness is a canvas for your strength. And my story isn't over, and my story's just begun. And failure won't define me, 'cause that's what my father does. Failure won't define me, 'cause that's what my father does. Burdens down. Ooh, here in the Father's house, check your shame at the door. It ain't welcome anymore. Ooh, you're in the Father's house. Yeah, you're in the Father's house. Arrival's not the end game, the journey's where you are. Your devil wanted perfect, you just wanted my heart. And the story isn't over, if the story isn't good, nah. And failure's never final, when the Father's in the room. I said, failure's never final, when the Father's in the room. Prodigals come home, the helpless find home. The love is on the move when the Father's in the room. The prison doors fling wide, the dare come to life. The love is on the move when the Father's in the room. Hey, miracles take place, the cynical find faith. Love is breaking through when the Father's in the room. The Jericho walls are quaking, strongholds now are shaking. Love is breaking through. Raidījums Randiņš ar Bībeli tavā radioaparātā vai citā skanošajā ierīcē. Māris Veliks šeit pie mikrofona. Šodien studējam Mateja evaņģēlija 5. Nodaļu no 1. Līdz 12. Pantam, respektīvi aplūkojam slavenās kalna svētības. Turpināsim arī tūlīt ar 6. pantu, bet, dargo klausītāji, ja tev ir kāds jautājums, kāda neskaidrība vai kāds komentārs, ja ir kaut kas sakāms par to, ko dzirdi šajā raidījumā, tad droši iesaisties, tūlīt arī atgādināšu kontaktu informāciju. Un noteikti es gribētu arī dzirdēt, kā tev veicas ar saviem personiskajiem randiņiem ar Bībeli. Varbūt tev ir kāda skaista liecība, varbūt kāds skaists brīdis, kurā tu pavadīji laiku kopā ar Dievu, lasot viņa vārdu, tad droši padalies. Iesaisties ēterā, zvanot uz studijas tālruni 67969131 vai rakstot īziņu uz numuru 266-77-272. Izmanto arī ēpasta iespēju studija@rnl.lv. Turpinām lasīt Mateja evaņģēlija 5. Nodaļu un laiks 6. Pantam. Svētīgi izsalkušie un izslāpušie pēc taisnības, jo tie tiks pāēdināti. Jaunajā tulkojumā laimīgi izsalkušie un
izslāpušie pēc taisnības, jo Dievs viņiem pa pilnam to dos. Raksturojums šeit ir izsalkušie un izslāpušie pēc taisnības. Vārds taisnība, jeb grieķiski dikaius, nē, Mateja evaņģēlijā lielākoties ir lietots apzīmējot pareizu, Dieva gribai atbilstošu rīcību. Tāpēc mēs varam pieņemt, ka izsalkušie un izslāpušie pēc taisnības ir tie, kuri patiešām no sirds ilgojas dzīvot saskaņā ar Dieva gribu. Nu, tā kā ēst gribās, tā kā vasarā garā pārgājienā vai svētceļojumā, kad esam izslāpuši un gribās beidzot atrast kādu aku un uzpildīt savu tukšo ūdens pudeli. Tie ir tie, kuri vispirms meklē Dieva valstību un viņa taisnību. Tu vēlies to kā ēdienu, tu vēlies to kā dzērienu, mēs varam atcerēties, piemēram, Jēzus vārdus Jāņa evaņģēlija 4. Nodaļā, 34. Pantā. Mans ēdiens ir darīt tā gribu, kas man ir sūtījis, un piepildīt viņa darbu. Šiem izsalkušajiem un izslāpušajiem pēc taisnības tiek dāvāts apsolījums, ka Dievs pa pilnam viņiem to dos. Mūžībā Dievs galēji remdēs viņu izsalkumu mūžīgā nebeidzamā banketā. Lasām nākamo kalna svētību, 7. Pants. Svētīgs ir žēlīgie, jo tie dabūs žēlastību. Jaunajā tulkojumā laimīgi žēlsirdīgie, jo Dievs būs viņiem žēlsirdīgs. Šeit raksturojums ir žēlsirdīgie. Kā to saprast? Žēlsirdība nozīmē divas lietas parasti. Gan piedošanu tiem, kas ir vainīgi, un otrā nozīmē arī līdzjūtību pret tiem, kuri cieš un ir trūkumā. Tātad tu esi žēlsirdīgs, ja tu piedod citiem un ja palīdzi tiem, kas cieš. Apsolījums šeit ir, Dievs būs viņiem žēlsirdīgs, tātad ar kādu mēru. Tu mēro ar tādu mēru tev atmērīs, un šeit ir lietota nākotnes forma, un acīm redzot domāts tas, ka pēdējā tiesā Dievs šiem cilvēkiem būs žēlsirdīgs, un laba ilustrācija tam atrodama Mateja evaņģēlija 25. Nodaļā. Nolasīšu vairākus pantus, sākot no 34. Panta, noteikti atceries šo rakstu vietu par ķēniņu, kurš laiku beigās iztiesā avis un āžus. Tad ķēniņš sacīs tiem, kas ir pa labi. Jūs, mana tēva svētītie, nāciet un iemantojiet valstību, kas jums sagatavota kopš pasaules radīšanas. Jo es biju izsalcis un jūs devāt man ēst. Es biju izslāpis un jūs devāt man dzert. Es biju svešinieks un jūs mani uzņēmāt. Es biju kails un jūs mani apģērbāt. Es biju slims un jūs mani apraudzījāt. Es biju cietumā un jūs nācāt pie manis. Tālāk mēs lasām, ka tad, kad taisnie jautā, kad tad viņi tā ir darījuši, Jēzus viņiem atbild, un tas ir 40. Pants, patiesi es jums saku, visu, ko jūs esat darījuši vienam no šiem maniem vismazākajiem brāļiem, jūs esat man darījuši. Lūk, ko nozīmē būt žēlsirdīgam un ko nozīmē to, ka Dievs mums ir žēlsirdīgs. Lasām Mateja evaņģēlija 5. Nodaļas 8. Pantu, lūk vēl viena kalna svētība. Svētīgas sirds šķīstie, jo tie Dievu redzēs. Jaunajā tulkojumā laimīgi sirds šķīstie, jo viņi Dievu redzēs. Raksturojums šeit ir sirds šķīstie. Šeit vispirms vērts atbildēt uz jautājumu, kas īsti ir sirds, un tad, ko nozīmē tieši šķīsta sirds. Ebreju domāšanā sirds ir cilvēka iekšējās dzīves centrs, un šādā nozīmē patiesībā arī mēs lietojam bieži vien šo vārdu. Tātad iekšējās dzīves centrs, kas nozīmē gan mūsu emocijas, mūsu intelektu un it sevišķi gribu. K
kas ir šķīsta sirds? Tā ir sirds, kas mīl Dievu nedalīti. Mūsdienās mēs mēdzam lietot tādu vārdu integritāte, proti mums ir kopveselums, kas nozīmē, ka mēs nedzīvojam dubulta dzīvi, kur mēs ārēji rādām savu ideālo tēlu, bet iekšēji esam sapuvuši, tādi staigājošie nobalsinātie kapi, kā Jēzus teiktu. Jā, tas arī nozīmē, ka tā ir sirds, kura nav arī grēka un nešķīstības apstulbināta. Tātad to raksturo arī noteikta morāla stāja, un manuprāt, šo šķīsto sirdi, kas ir nedalīta savā sekošanā Dievam, raksturo arī šis Dieva mīlestības bauslis, arī ko mēs lasām atkārtotā likuma grāmatā, sastajā nodaļā, un ko arī mūsu brāļi jūdi arī lūdz lūkšanā Šema Izrēli, jeb klausies Izrēli, proti, ka Dievs ir viens vienīgs kungs, un tev būs mīlēt kungu savu Dievu, ar visu savu spēku, ar visu savu prātu, no visas savas sirds. Šī svētība, laimīgas ir šķīstie, jo viņi Dievu redzēs, atbalso arī 24. psalma fragmentu no 3. līdz 5. pantam, kur raksturots, kāda tad ir šī šķīstā sirds. Citēju no psalma. Kurš uzkāps kunga kalnā? Kurš nostāsies viņa svētvietā? Kam tīras rokas un skaidras sirds, kas savu dvēseli nepiesien mājiem, kas nav nepatiesi zvērējis? Tam būs svētība no kunga, taisns mērs no glābēja Dieva. Apsolījums sirdī šķīstajiem ir viņi Dievu redzēs. Teoloģijā to sauc par svētlaimīgo redzēšanu. Proti mēs mūžībā redzēsim Dievu visā viņa godībā, visā viņa skaistumā, cik tas būs aizraujoši un satriecoši, fantastiski, želbinoši, fascinējoši. Tomēr jau šeit virs zemes, ja mums ir šī šķīstā sirds, mēs esam daudz atvērtāki Dieva skatīšanai garīgi. Proti ar sirds iekšējo ticības skatienu un to tādā garīgās dzīves teoloģijas valodā sauc par kontemplāciju. Un to mēs varam piedzīvot lūkšanā. Devītais pants. Svētīgi mieru nesē, jo tie tiks saukti par Dieva bērniem. Jaunajā tulkojumā laimīgi miera nesēji, jo viņi tiks saukti par Dieva bērniem. Raksturojums ir miera nesēji. Kas tie ir? Pirmkārt, tie, kas pasaulē veicina mieru un izlīgumu, kas tiecas pēc miera ar citiem. Es nezinu, kā tev klausītāji vai skatījies vai nē, bet bērnībā atceros tādu multfilmu par Runci Leopoldu. Viņš, manuprāt, ir īsts miera nesējs, atceraties to viņa frāzi, tām kašķīgajām pelēm, davaiķi, ribata, davaiķi, žiķi, družna. Otrakārt, miera nesēji ir tie, kas sludina evaņģēliju. Tā, lai citi varētu izlīgt ar Dievu, samierināties ar Dievu. Apustulis Pāvils tā raksturo tieši savu misiju. Otrajā vēstulē Korintiešiem 5. nodaļā 20. pantā viņš saka, Kristus dēļ mēs lūdzam saņemiet šo izlīgumu ar Dievu. Pāvils caur šo sludināšanu, caur šo kalpošanu ir miera nesējs. Apsolījums miera nesējiem ir viņi tiks saukti par Dieva bērniem. Un šeit jāsaprot, ka šī saukšana par Dieva bērniem, tas nav gluži tas, ko mēs kā katoliskā baznīca māca, ka mēs kristībā topam par Dieva bērniem. Dievs mūs pieņem par saviem bērniem. Šeit drīzāk šis teiciens būtu jāsaprot šādā nozīmē. Ir ebreju ideomātisks izteiciens būt par dēlu, kurš bieži vien norāda uz kopīgu raksturu vai statusu. Tātad šeit Dieva bērni pauš ideju par to, ka miera nesēji ir līdzīgi Dievam savā raksturā. Jo Dievs ir tas, kurš samierina. Caur Jēzu Kristu viņš samierinās grēkā kritušo cilvēci ar sevi. Ja tu, klausītāji, esi miera nesējs, tad tu rīkojies līdzīgi Dievam, un
Šajā nozīmē tu vari saukties Dieva bērns. Tātad tu nes sevī viņa raksturu, un tā ir privilēģija. Skan randiņš ar Bībeli. Raidījums tuvojas noslēgumam. Patiešām priecāšos no sirds, ja iesaistīsieties ēterā, lai man nav tā sajūta, ka es pats sev šeit kaut ko stāstu. Droši uzrakstiet, kā jums ar personiskajiem randiņiem ar Bībeli. Varbūt arī kāds jautājums vai pārdomas vai komentārs par šodien raidījumā dzirdēto vai arī iepriekšējos raidījumos dzirdēto. Numurs īziņām ir 266-77-272, bet šajā brīdī lasām no 10. līdz 12. pantām lūk arī pēdējā kalna svētība. Svētīgi taisnības dēļ vajātie, jo tiem pieder debesu valstība. Svētīgi jūs esat, ja jūs lamā un vajā, un melodam par jums runā visu ļaunu manis dēļ. Priecājieties un līksmojiet, jo jūsu alga ir liela debesīs, jo tā tie vajājuši praviešus, kas bija pirms jums. Šī dzīšanās pēc taisnības, jeb dzīves atbilstoši Dieva gribai, izraisa opozīciju. Jā, opozīcija no to puses, kuri caur to jūtas neskāpēc apdraudēti. Opozīcija, gan no šīs raksturvietas tas izriet arī no citām raksturvietām, šai opozīcijai patiesībā ir jābūt normālai kristieša iezīmei. Patīk vai neklausītāji, droši vien, ka nepatīk man arī, nav viegli varbūt to dzirdēt, bet radikāla nodošanās Jēzum un evaņģēlijam agrāk vai vēlāk izraisa pretestību. Tev, klausītāji, noteikti arī tavā dzīvē ir kādas situācijas, kurās tu esi varbūt ģimenes locekļu nesaprasts, varbūt kolēģi mazliet vīpsnā par to, ka tu regulāri dodies uz svēto misi. Tātad šī pretestība var izpausties sākot ar izsmiešanu, neizpratni līdz pat fiziskām vajāšanām, kādas kristieši piedzīvo, piemēram, musulmaņu zemēs. Un patiesībā pat nav jāskatās uz tuvajiem austrumiem, jo nesen te pat Rietum Eiropā piedzīvoti uzbrukumi kristiešiem. Piemēram, 29. oktobra rītā trīs cilvēki nodurti Nicas katoļu bazilikā Francijā vienkārši tāpēc, ka viņi bija kristieši. Otrajā vēstulē Timotejam 3. nodaļā 12. pantā mēs lasām ļoti skarbus Pāvila vārdus. Visi, kas grib dievbīgi dzīvot, Kristu Jēzu tiks vajāti. Jēzus šajā šodienas rakstu vietā norāda arī uz praviešu piemēru. Pravieši tika vajāti, tātad tas ir 12. pantā. Priecājieties un gavilējiet, jūsu alga ir liela debesīs. Tāpat tie vajāja arī praviešus, kas bija pirms jums. Dargo klausītāji, zinies, es tā domāju par to, kāpēc mēs, varbūt es par sevi runāšu, kāpēc es bieži vien nepiedzīvoju savā dzīvē vajāšanas vai pretestību manas ticības dēļ, un godīgi sakot, tas man liek uzdot jautājumu par to, vai mūsu kristietība gadījumā nav tik remdena, tik nemanāma, tik nekaitīga, ka to varbūt vispār pat nevar pamanīt. Un tad likums sakarīgi, ka šo vajāšanu mēs nepiedzīvojam. Tiešām nāc svētais gars, patiešām ļauj mums atgriezties pie dedzīgas, pie radikālas mīlestības uz tevi, lai arī ko tas maksātu. Arī šeit, gluži kā pirmajā svētībā, apsolījums ir debesu valstība. Kā dzirdētais attiecas uz manu dzīvi? Noslēgumā, domājot par to, kā šis vārds praktiski attiecas uz mūsu dzīvi, man ienāca prātā doma, mazliet pārfrāzējot, jeb saviem vārdiem izsakot šīs kalna svētības, izveidot šo debesu valstības pilsoņa portretu un padalīšos, kas tad man sanāca. Lūk, kas man sanāca.
debesu valstības pilsonis ir pārstājis paļauties pats uz sevi. Viņš zina, ka tikai Dievs, tikai Dievs. Debesu valstības pilsonim šajā dzīvē ir iemeslis kumt, bēdas, ļaunums pasaulē un arī grēks kā skumju avots. Bet tas iedec viņā ilgas dzīvot pēc taisnības, dzīvot saskaņā ar Dieva gribu. Viņš ir žālsirdīgs, steidz piedot un palīdzēt tiem, kas cieš. Viņš seko Dievam ar tīru, nedalītu sirdi. Un tai vietā, lai šķeltu, skaldītu un plosītu, debesu valstības pilsonis vēlas samierināt. Un viņa sirds deg, lai cilvēki tiktu samierināti ar Dievu caur Jēzu Kristu. Šī sava dzīvesveida dēļ debesu valstības pilsonis nereti ir nesaprasts un nepieņemts, pat vajāts. Tas ir mans mēģinājums izveidot šo debesu valstības pilsoņa portretu, pamatojoties uz šodien lasītajām kalna svētībām. Un savā randiņā ar Bībeli, dargo klausītāji, vari vēlreiz izlasīt šo tekstu, proti Mateja evaņģēlija 5. Nodaļa no 1. Līdz 12. Pantam, un lūdz, lai Dievs parāda, kurai svētībai tev pievērst īpašu uzmanību turpmākās nedēļas laikā. Un arī jautā svētajam garam, ko tas nozīmē tev. Vai šī svētība mudina mainīt kaut ko savā attieksmē vai rīcībā? Dodamies muzikālajā pauzē, un tā arī tava iespēja, dargo klausītāji, padalieties par taviem randiņiem ar Bībeli vai savos komentāros. Ja būs kādas ziņas, tad labprāt tos nolasīšu vai arī kādu telefona zvanu uzklausīšu, ja nē, tad pēc dziesmas arī noslēgsim raidījumu, bet atkārtošu arī, kā tad ar studiju var sazināties. Iesaisties ēterā, zvanot uz studijas tālruni 67969131 vai rakstot īziņu uz numuru 266-77-272. Izmanto arī e-pasta iespēju studija@rml.lv. Thank you.
noslēgums raidījumam Randiņš ar Bībeli, joprojām šeit studijā es, Māris Veliks, un raidījuma šajās noslēdzošajās minūtēs vārds klausītājiem. Varbūt kāds no jums piekristu padalīties, kā jums veicas ar saviem personiskajiem randiņiem ar Bībeli. Kāda īziņa ir pienākusi, tūlīt arī to nolasīšu. Paldies arī klausītājiem par iesaistīšanos, bet varbūt es padalīšos pats par kādu savu mīļāko randiņu ar Bībeli pēdējā laikā, jo pagājušajā nedēļas nogalē man bija iespēja apmeklēt savus vecākus un arī nakšņot viņu vasarnīcā, kas ir pilsētas nomalē, mežs, ezers ir netālu, un tad agrā sestdienas rītā ap 4:00 man izdevās piecelties un doties tādā agrā lūkšanu pastaigā. Aizgāju līdz ezeram un pastaigāju pa mežu, lūdzos un tad aizgāju uz mājām un lasīju tad attiecīgās dienas savu Bībeles lasījumu porciju. Un tas bija neaizmirstams brīdis ar kungu, neaizmirstams randiņš arī ar Bībeli. Kaut kas ir īpašs tādās agrās rīta stundās, kad pasaule ir klusa un rāma, un vēlāk, protams, es gāju gulēt un gulēju ilgi varēju atļauties galu galā sestdiena, brīvdiena, bet vēlāk visas dienas garumā es jutu šo patīkamo Dieva pieskāriena pēcgaršu. Lūk, arī tāds mans pēdējā laika mīļākais randiņš ar Bībeli. Ja arī tu, dārgo klausītāji, vēlies padalīties, tad raksti īziņas uz numuru 266-77-272. E-pasts ir studija@rml.lv, bet numurs studijā, ja vēlies sazvanīt, studiju ir 67-969-131. Tad nu arī klausītāju īziņa, kas ir ienākusi, ir šāda. Katoļu baznīcas vēstnesī jaunajā novembra žurnālā arī apskata kalna svētības. Noklausoties randiņu ar Bībeli, kur ļoti izsmeļoši visu pastāstījāt, lasīšu žurnālu. Tā ir liela Dieva svētība. Paldies par burvīgo raidījumu. Paldies liels! Prieks arī sajust, ka neesmu vienīgais, kas tagad klausās, kas kaut ko uzzin par kalna svētībā, un patiešām Katoļu baznīcas vēstnesis ir liela svētība baznīcai šeit Latvijā. Brīnišķīgs izdevums, un iegādājamies un atbalstām. Ir jāatbalsta mūsu vietējie kristīgie preses izdevumi, un paldies klausītājiem par ziņu. Dargo klausītāji, atgādinu, ka raidījums Randiņš ar Bībeli neaizstāja personiskos randiņus ar Bībeli, gluži kā uztura bagātinātājs neaizstāja sabalansētu uzturu. Tādēļ meklējam savus randiņus ikdienā, tāds ir arī mans novēlējums šī raidījuma noslēgumā, un arī droši palīdziet man veikt šo misiju, izglītot par Bībeli un veicināt Bībeles lasīšanas kultūru mūsu baznīcas vidē, tad, ja klausāties šo raidījumu arhīvā, tad droši arī, ja kāda epizode uzrunā, droši dalieties sociālajos tīklos un palīdziet aizsniegt kādu, kuram iespējams, ka tieši šis raidījums ir vajadzīgs. Noslēgsim ar lūkšanu. Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Mīļais Dievs, mēs lūdzam, lai Tu palīdzi mums savā dzīvē piepildīt šīs kalna svētības. Palīdzi mums nepaļauties uz sevi, bet pilnībā paļauties uz Tevi, būt garā nabagiem. Kungs, palīdzi mums nožēlot, jeb skumt par saviem grēkiem. Palīdzi mums būt lēnprātīgiem un neatmaksāt ļaunu ar ļaunu. Palīdzi mums tiekties pēc taisnības. Palīdzi mums būt žēlsirdīgiem, piedot, un palīdzēt tiem, kur ir grūtībās. Palīdz mums būt šķīstiem sirdī, nedalītiem sekošanā Tev. Palīdz mums nest mieru un sludināt miera evaņģēliju. Un palīdz mums arī būt pacietīgiem un drosmīgiem, kad mūsu ticība arī izaicina mūsus uz risku tam, ka mēs tiekam pakļauti kādām grūtībām vai
vajāšanām. To mēs lūdzam caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Āmen. Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Jūs klausījāties raidījumu Randiņš ar Bībeli. Savas atsauksmes, ieteikumus un jautājumus sūtiet uz e-pastu randiņš@gmail.com. Iepriekšējās raidījuma epizodes aicinām meklēt arhīvā.